Esiet sveicināti! Vai esat kaut reizi aizdomājušies, cik daudz atkritumu mēs katrs savas dzīves laikā radām? Nedomājiet skaitīt. Par to mēs šodien raidījumā arī parunāsim. Par to, kā dzīvot videi draudzīgāk. Un, protams, būs arī daudz citi labi padomi. Šodien raidījumā skatieties, kādus apavus izvēlēties vasarai, ielūkosimies minifutbola turnīrā cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un pētīsim, kāda ir māja bez atkritumiem. Ir kāds temats, par kuru pasaules uzlabošanas vārdā runāts jau ir gadu desmitiem ilgi, bet atdeve ir pārlieku maza. Un pie mums Latvijā izpratne par to aug pārlieku lēnu. Mēs esam parakūtri, neizlēmīgi un varbūt kāds no mums to uzskata arī par nevajadzīgu. Tā ir atkritumu šķirošana, atkritumu samazināšana un tieši par to ir runa jaunajā grāmatā Māja bez atkritumiem, kuras autorei Bea Johnsonai, atšķirībā no visa manas iepriekš teiktā, ir pozitīva personīgā pieredze. Grāmata ir tulkota vairāk kā 20 valodās. Latviešu valodā iztulkotās un apgādās zvaigznes ABC izdotās grāmatas atvēršanas svētkos šodien ir daudz interesentu. Viņi pulcējušies uz tikšanos ar autori Latvijas Universitātes dabas zinātņu akadēmiskajā centrā Rīgā. Un nu man arī ir šī fantastiskā iespēja tikties dzīvajā ar grāmatas autori. Bea Johnson. Hi, Bea, nice to meet you. Sveika, Bea, prieks tevi satikt. Bea, jūsu četru cilvēku ģimene un suns pagājušā gada laikā esat saražojuši tikai puslitra burku ar nepārstrādājumiem atkritumiem. Te tā burka ir. Kā tas ir iespējams? Mēs sekojam pieciem likumiem, kas minēti grāmatā. Atsakāmies no lietām, kas mums nav vajadzīgas, samazinām to lietu daudzumu, kas mums tiešām ir nepieciešamas, izmantojam lietas atkārtoti un šajā gadījumā mēs šķirojam un pārstrādājam tikai tās lietas, no kurām nav iespējams atteikties. Un visbeidzot, liekam kompostā atlikušo. Kas ir burkā? Šīs ir lietas, kas neatbilst pieciem likumiem. Piemēram, uzlīmes uz augļiem, mana vīra kontaktlēts, cenozīme, silikons no virtuves izlietnes malas, dēla zobu breketes, vecākā dēla audio austiņu uzlikas. Kā aizsākās jūsu ceļš uz bezatkritumu dzīvesveidu? Tas sākās 2006. Gadā. Mēs gribējām pārcelties tuvāk pilsētas centram, lai viss būtu gājien attālumā, lai varētu aizbraukt ar divriteni. Ievācāmies tur tikai ar pašām nepieciešamākajām lietām. Dzīvojot vienkārši sapratām, ka mums paliek vairāk laika nodarbēm, kas sagādā mums prieku. Dzīvošana vienkāršībā atvēra man acis, ka jo tev ir mazāk manta apkārt, tev ir mazāk jau uzkopi, ir mazāk par ko rūpēties un uzturēt kārtībā un visbeidzot mazāk jāizmet atkritumos. Tajā laikā skatījāmies daudz dokumentālās filmas un lasījām grāmatas par vides problēmām. Un tas, ko atklājām, mūs abas ar vīru šokēja, jo mēs taču veidojam savu bērnu nākotni un vidi, kurā viņi dzīvos. Tas motivēja mūs mainīt savu dzīvesveidu un domāt par atkritumu samazināšanu. Cilvēkiem ir aplēm uzskat par bezatkritumu dzīvesveidu. Tas taupa jūsu laiku un arī naudu. Mēs sareiķinājām, tas iekonomē 40% no mūsu gada budžeta. Tagad iedomājieties mani. Dodoties šeit Latvijā uz veikalu ar savu stikla trauku, lūdzot tur iesvērt sieru, mani uzskatīs par dīvainu. Kāda bija tava pirmā pieredze? Pirmo reizi ierodoties veikalā un palūdzot iesvērt sieru stikla burkā, es sastapos tieši ar tādu attieksmi. Kāpēc mums sirs ir jāliek burkā? Es atbildēju, ka gribu samazināt plastikāta izmantošanu savās mājās, un viņi sāka par mani smieties, ka es taču noteikti esmu atbraukusi mašīnā, kurā noteikti ir arī plastmasas detaļas. Kopš tās reizes es sapratu, ka nedrīkst klai sludināt bezatkritumu dzīvesveidu, jo citi to uztver kā viņu dzīvesveida nosodījumu. Tāpēc tagad veikalā atbildu, ka man mājās nav atkrituma tvertnes, un tad viņi jūtas man palīdzējuši. Kāpēc šie pieci likumi ir tieši tādā secībā? Atteikties, samazināt, izmantot atkārtot, pārstrādāt un kompostēt. Jo vairāk jūs atsakāties no nevajadzīgām lietām, jo mazāk lieta jums jāsamazina. Jo vairāk jūs samazināt, jo mazāk būs, ko izmantot atkārtot. Līdz ar to mazāk jāpārstrādā un jākompostē. Šis dzīvesveids neliek uzsvaru uz atkritumu šķirošanu un pārstrādāšanu, bet gan uz to, lai mazāk nevajadzīgu lietu nonāktu mājās, kas pēc tam kļūst par atkritumiem. Tagad mēs dāvinām tikai dāvanas piedzīvojumus,
tas ir lietu vietā, mēs dāvinām iespēju kaut ko pieredzēt un saglabāt to atmiņā. Piemēram, savam dēlam 15 gadu jubilejā es uzdāvināju lēkšanu ar gumiju šeit pat pie jums Siguldā. Kā tu samazini atkritumus ceļojot? Ceļojot es vienmēr ņem līdzi termosu, kur var ieliet karstu vai augstu dzērienu, un kopš 2008. Gada neesmu nopirkusi nevienu dzērienu plastmasas pudelē. To var darīt ceļojot pa visu pasauli, un ir risinājums, kā audumu maisā paņemt līdz kādu lidostā iegādātu sviestmaizi un atteikties no ēdienreizes lidmašīnā. Bērni ir pieraduši pie mūsu dzīves stila no bērnības. Patiesībā tas ir dzīvesveids, kas jāpiekopja gan mājās, gan ārpus tās. Artūr, sakiet, kāpēc jums šī grāmata Māja bez atkritumiem ir svarīga? Es to uztveru kā rokas grāmatu. Rokas grāmatu kādā ziņā? Tādā, kad ja brīdī, kad es pieņēmu lēmumu sākt piedalīties zero waste kustībā, ja kustībā bez atkritumiem, tev kaut kur jāpasmējās informācija. Un šī grāmata ļoti labi sastruktūrēta un dod ieskatu par to, ko man kurā brīdī kāds lēmums pieņemt. Mēs no attīstītā sociālisma ielicām attīstītā kapitālismā, kur galvenais dzinējspēks ir patēriņš. Patēriņš un mantu kults. Respektīvi, tu nedrīkst būt savādāks, jo tev nav jaunākā telefona, nav jaunākās mašīnas vai lielākās mašīnas un nav jaunākās klētas. Tas ir atkal patēriņa sabiedrības blakne, tā var teikt, ļoti spēcīga. Jebkurš, kas ir pieņēmis kaut kādu lēmumu dzīvot bez atkritumiem vai maksimāli samazināt, jo viņš jau ir kustībā. Līdz ar to, jebkurš lēmums ir apsveicams. Aizgāju uz veikalu audumu maisiņu, tu jau esi zero waste kustībā. Nolēmu, ka tu kompostēsi atkritumus, tu jau esi tur iekšā. Sveiki, Bērbal! Kādi tad mums jaunumi? Kāds ļoti slavens britu bērnu grāmatu autors Rolds Dāls. Un viņa bērnu grāmatas ir kļuvušas par klasiku, ko ne tikai lasa, ko ne tikai iestudē, piemēram, teātrus, bet pat mūziklos. Londonas viens no slavenākajiem mūzikliem ir Matilde, bet šī grāmata no jaunākus klajā Raganas. Un tu zini, kā var atšķirt Raganu no parastas sievietes? Viņām ir rudi matens zaļas acis? Daļai, jā, bet vispār ļoti grūti. Viņas izstās pēc jaunām, skaistām, parastām sievietēm, bet viņām ļoti nepatīk bērni. Un šajā grāmatā mēs varam uzzināt, kādu sazvērstību plāno vesela Ragana, var teikt, tāda brigāde, lai pārvērstu bērnus par pelēm. Bet, protams, ir kāds bērns ar savu vecmāmiņu, kur nu šo plānu tā pamanās izjaukt. Tu tiesa ne bez upuriem, bet ir jālas, lai uzzināt, kā tas notiek. Bet ar tām Raganām es iesaku uzmanīties. Ja? Mēs zinām, ka Raganas mēdz sastapt nu, ne tikai tā nu, pasakās, bet Raganas mēdz sastapt arī skolā. Nu, tās jau no tās pārdabiskās Raganas, bet no tās ir tās meitenes, kurām mēs nepatīkam. Un Nikijas dienas grāmatas varona, protams, sastopas atkal šajā 11. Jau grāmatā ar savu arhi ienaidnieci Makenziju, bet ne tikai ar to, nāk lajā kaut kas tāds, nu, ka viņai ir jāpalīdz. Un viņa atrod, iedomājas, 7 mazus pūkainus kucentiņus, nu, kuri viņai ir jāpieņem savās mājās. Un, nu, cik gan sarežģīti varētu būt uzņemt mājās 7 suņus? Nu, elementāri. Tas ir 7, tie nav 101 dalmāciets galā. Jā, nu tā viņa arī domā. Bet, protams, tie piedzīvojumi, kas seko nu, šajā grāmatā, mēs varam gan zīmējumos un ilustrācijās to redzēt, gan arī viņas pašas stāstījumā, jo tā, protams, ir viņas dienas grāmata. Bet lielākiem cilvēkiem, nu Jussi Adlers Olsens ir vārds, kas noteikti jau ir dzirdēts, tātad ievērojamākais dāņu krimināla romānu rakstnieks, un jau 6. Grāmata viņas sērijā par Q nodaļu un Karla Merka piedzīvojumiem bez robežām. Nu, un te ir tāda situācija, var teikt, pavisam parasta situācija, ka jau nogurušiem izmeklētājiem piezvan un tādā vārgā balstiņā lūdz uzņemties kādu lietu, un viņš mēģina nu, atvairīt un saka, nu, piezvanīt uz citu nodaļu. Klausula tiek nolikta. Un šis cilvēks, kas ir zvanījis, vēlāk tiek atrasts, viņš ir izbeidz savu dzīvi. Un viņš ir izbeidz savu dzīvi tāpēc, lai pievērstu uzmanību lietai, ar ko viņš nodarbojas visu savu mūžu, kas viņam nav likusi mieru. Kādai pazudušai meitenei, nogalinātai meitenei. Un tātad šo lietu tomēr nāks uzņemties Q nodaļai, un tad mēs varam uzzināt, ka šīs lietas atrisinājums ir saistīts ar kaut ko ļoti mistisku, kas teikt neparastu šim rakstniekam. Un te ir mazā geogrāfijas enciklopēdija Latvija. Jo Latvija ir 100, bet Latvija, protams, būs arī 110, 120, un šī grāmata, es varu teikt, būs ilgspēlējoša. Jo te nu ir iekļauts viss, ne tikai bērniem, bet arī viņa vecākiem un citiem, kas ir jāzina par Latviju. Latvijas dzīvnieki, Latvijas meži, upes, kalni. Nu, novadi. Protams, jā, šī ir beidzotā enciklopēdija, kurā ir iekļauti visi 5 Latvijas novadi ar svarīgākajiem apmeklēšanas vērtajiem punktiem un ar tradicionālajām zīmēm. Un varbūt arī vasara priekšā izbraukāt šīs vietas, apmeklēt. Bērbal, liels paldies par sarunu! Pēc grāmatu jaunumiem ielūkosimies vasaras apavu pasaulē. Bet pirms tam vēl reklāmas pauze.
maijs, bet vasara mūs jau ir pārsteigusi negaidot, un tāpēc jāpiestrādā ne tikai pie apģērba izvēles, bet arī pie apavu izvēles, lai mēs dažādos pasākumos, gan pie dabas, gan arī varbūt kādās kāzās, justos vasarā ērti un komfortabli. Un kā mēs uzzinājām iepriekšējā sižetā, lai mums mājās nekrājas nevajadzīgi mantu kalni, atdosim citiem nevajadzīgos apavus, liekos apavus un paņemsim sev vislabākos. Un tāpēc dosimies iepirkties uz veikalu Somijas apavu. Šeit kā vienmēr ir plaša apavu zīmolu, izmēru un platumu dažādību. Turklāt raidījumu dzīvību brīvdienās skatītājiem īpašas atlaides. Un jau gandrīz nedēļu veikalā Somijas apava norisinās akcija Sagaidi vasaru ar vislabākajiem apaviem, kuras laikā visiem pircējiem tiek piedāvāta 20% atlaide visām precēm veikalā. Bet vai dzīvību brīvdienās raidījumu skatītājiem būs kāds īpašs atlaides? Nu, bet, protams, kā vienmēr, raidījumu dzīvību brīvdienās skatītājiem līdz pirmdienas vakaram mēs piedāvājam 30% atlaide jebkuram apavam un jebkurai somai. Un internetveikalā ievadot kodu VASARA jūs arī saņemat līdz pat pirmdienai 30% atlaidi. Mums ir vairāk kā 1000 modeļu. Nu, nepietiks mums dzīvītes laika, lai parādītu visus modeļus. Bet šeit es mazliet sākšu ar izlaidumiem. Uz izlaidumiem iet gan absolventi, gan viņu māmiņas, tēti, gan arī vecmāmiņas. Un paskaties, šī kurpīte no firmas Baldovski ļoti moderna, skaista. Es domāju, ka tādā perlamutra rozā krāsā piestāvies jebkuram apģērbam. Kā tu domā? Es domāju noteikti, jā. Gan balta, gan tāpēc, ka pat perlamutrs. Perlamutrs jau maina to tādī. Un tagad paskaties, šī ir ļoti ir platāka. Platai kājai kurpīte no firmas Austriešu Hasija. Tā varētu būt mammai. Kā tu domā? Un šī kurpīte no firmas Ara ar kā platumu ļoti ērta, ļoti plata. Viņa varētu būt vecmāmiņai. Jā, un visas ģimenes sievietes saskaņojušās, bet ja nu mums ir izlaidums puisim tomēr. Nu, puisim arī mēs atradīsim. Nu, piemēram, no firmas Agda. Paskaties, smuka pelēka laka kurpīte. Šī kurpīte maksā 82 eiro, bet ja jums ir 30% atlaide, tad vēl 24 eiro nost. Un tētim mēs piedāvājam klasisko vīriešu kurpi, lūdzu tādu. Es skatos ar krāsu izvēle, arī gana plaša, protams, iemīļotie rozā toņi un somiņas, kuras mēs varam pieskaņot pie tērpa rozā. Paskaties, cik skaista. Jā, tā ir Nīderlandes firma Bulāģī. Un neaizmirstiet, ka arī somiņām jums būs 30% atlaide, bet tikai dzīvītes skatītājiem, protams. Ar paroli dzīvīte brīvdienās. Bet reizēm paskaties. Gadās... Jā, klāt pieskaņot. Vai nav skaisti? Bet reizēm gadās arī tā, ka tas izlaidums iekrīt viskarstākajā vasaras laikā. Tad mēģina arī, jā, augstpapēžu kurpes, bet pēc iespējas plikākas, pēc iespējas, jā. Es skatos, jau ir saliktas košākas, krāsainākas. Jā, tā ir firma Nesī un Baldovski. Nu, paskaties, cik skaistas. Spožas! Jā, tā kā paši absolventi, vai ne? Būs priecas zvaiznes. Jā, ir arī mūsu piedāvājumā neaizmirstiet lielie izmēri. Piemēram, šī kurpīte ir līdz 44. Izmēram. Es viņu todēļ arī uzlaikošu. Labi, man nav 44. Bet es gribu uzlaikot arī kādu no šīm visām izlaidumu kurpēm. Bet vasaras vislielākais notikums daudziem cilvēkiem ir kāzas. Ko tu ieteiktu kāzām? Kāzām pašlaik ir tāda tendence, ka cilvēkiem mums nāk un sievietes izvēlās ne tikai baltas kurpes, bet arī krāsainas, sarkanas, zilas, oranžas, zeltenas. Jā, un tās visas te var redzēt. Jā, tieši tā. Un vēl es gribu pateikt, mīļie skatītāji, ka mums ir arī ģērbtuve. Un variet arī ar savu kleitu pielaikot pie mums apavus. Un mēs jums palīdzēsim atrast piemērotāko. Ko jūs iesakāt kungiem? Kungiem mēs arī piedāvājam plašu izvēli. Protams, plašāk izvēli var paskatīties mūsu internetveikalā somijasapavi.lv.
Bet, piemēram, paskaties, šī bordo kurpīte un kopā ar vīriešu bordo kurpīte. Nu, tāds pāris. Ļoti labs pāris. Klasikas cienītājiem mēs piedāvājam baltas kurpes, ja? Piemēram, šādas. Gan ar spicākiem. Gan ar papēdīšiem dažādiem. Šī ir klasika. Bet ko darīt, ja izmērs ir lielāks par 42, piemēram? Nu, piemēram, šī Hugo kurpīte, austriešu firma, viņa ir līdz 45. Izmēram. Vai kāda vēl no šīm kurpēm tāda būs? Šī kurpīte ir līdz 44. Izmēram. Un, protams, ka mums ir lielāka šī kurpīte ir līdz 45. Izmēram. Vai nav skaista? Un, ja es, piemēram, dotos uz kāzām, es jau redzu, kuru kurpi es gribētu uzvilkt šo, un to es arī uzlaikoju. Jā, uzlaiko. Tātad visām šeit redzamajām vasaras kurpītēm ir arī lielie izmēri, jo es redzu zīmīti 42+. Mēs šeit redzam Hugel, austriešu apavs, Gabor, Vācu, Ara, apav no Vācijas, 20 gadu mūsu sadarbības partners Lizard. Un es redzu, Lizard arī šādu sarkanu kurpīti, tieši tādu pašu kādu zilas kājās ir šodien arī man. Nu, paskaties, jā. Ieva, Vācu firma Jozef Zaibel. Tā ir zandelīte ceļojumam. Paskaties, cik mīkstas. Pirmkārt, zoles lokās. Otrkārt, tu paskaties, cik viņas ir mīkstas. Jā. Visur var regulēt. Tu ir tā kā uz tādas pilventiņa. Jā. Paskaties, šī tā franču firma Laura Vita. Paskaties, kā locās, kāda āda, nu cik mīkstas. Tāpēc, ka ceļošanai apavam noteikti jābūt ļoti, ļoti mīkstam. Austriešu firma, paskaties, un šī kurpīte būs domāta ļoti, ļoti platai kājai. Un te ir arī izņemamā zolīte, ja? Izņemamā, protams, pēc tam šo apavu var izmizgāt veļas mašīnā. Bet es skatos, te tādi ļoti interesanti apavi ar pirkstiņiem. Jā. Kam tie ir domāti? Jā, šie apaviņi mums ir gan bērniem, gan sievietēm, gan vīriešiem, dažādās krāsās. Un šī apava ir domāti, nu, piemēram, doties ceļojumā uz Adrijas jūru. Tur, kur tie jūras seži. Jūras seži vai jūras akmeņi. Vai pie mums, piemēram, Langstiņa ezerā, kur varbūt tu nezini, kas ar apakšā. Nu, paskaties, cik skaista botiņa. O, ar mežu džīnīti. Jā, līdz 42. Izmēram un ļoti draudzīga cena – 24 eiro, bet 30% atlaida mūsu skatītājiem. Tas nozīmē, ka maksās 18 eiro. Mazāk par 20 eiro ļoti pietuvēja cena. Jā, un mūsu veikalā mēs visiem apaviem, mīļie pircēji, dodam 2 gadu garantiju, jo esam pārliecināti par savu apavu kvalitāti. Sieviešu apava mums ir pieejama līdz pat 45. Izmēram, bet vīriešu apavi līdz 51. Un es ieraudzīju te arī to saucamo trekking boots, jeb pārgājienu apavus. Nu, tiem ceļotājiem, kam patīk grūtības pārvarēt kalnos kāpt, es nezinu, caur upei izbrist. Jā, un tie ir unisex apavi no 38. Izmēra līdz pat 46. Jau pasūtot apavus, mēs domājam par mūsu pircēju kāju veselību un komfortu. Un izskatu. Un izskatu, protams. Un vasarā mēs jums novēlam skaistus dabas skatus ceļojot gan Latvijā, gan arī ārpus tās. Un arī, lai kājas nenogurst dejojot, bet lai sirdī un veselē ir prieks! Nu, sakiet, vai jūs izvēlējaties savu jaunas vasaras apavus? Man šķiet, Ieva to noteikti izdarīja. Bet tagad turpinājumā par ļoti sportiskām aktivitātēm. Viens no Latvijas sporta dzīves lielākajiem notikumiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām ir labdarības minifutbola turnīrs Seni Cup 2018. Tas norisināsies 30. un 31. maijā Staicelē. Seni Cup nacionālās spēles Latvijā notiks jau 12. Reizi. Šogad laikā tās kļūšas par iedvesmojošu tradīciju, kas uztur sportisko garu daudziem simtiem cilvēku ar īpašām vajadzībām. Šogad spēlēs piedalīsies rekordliels komandu skaits – kopskaitā 18, kas cīnīsies par iespēju pārstāvēt Latviju fināla turnīrā Polijā. Tostarp arī pēdējo 2 gadu čempionas Veselības un sociālās aprūpes centrs Sloka un sociālās aprūpes centrs Ziedkalne. Un tā ir cīna. To varam, ko nevaram, un tā mēs spēlējam. Un laukumējam cīnīties. Pasākumu organizē SIA TZMO Latvija sadarbībā ar Latvijas futbola federāciju. Principā. Es būtu nedaudz jūtīgāks, varētu sākt raudāt.
Jo tajā brīdī, kad tu viņus vēro, es nespēju vēl atrast citus cilvēkus, kuri tik patiesi spēlē futbolu. Un tas liek aizdomāties par daudz ko šajā pasaulē kopumā. Turnīrs ir īpašs notikums, jo cilvēkiem ar īpašām vajadzībām ļauj izrauties no ierastās vides, piedzīvot pozitīvas emocijas un uzlabot veselību. Viņiem ir ļoti vajadzīga tā sapratne, ka viņi ir līdzvērtīgi, teiksim, ka viņi spēlē futbolu un viņi spēlē patiešām futbolu tur, kur trenējās Latvijas izlase. Mans mērķis ir kādreiz viņus noslēguma pasākumā uzvest uz lielās konto stadiona un ar lielo tablo, nu, lai viņiem jūtās tāda sajūta, ka mēs esam, ka we are the champions un patiešām, ka viņi tādi ir. Nacionālā turnīra uzvarētāja dosies pārstāvēt Latvijas starptautiskā mērogā uz Seni Cup fināla turnīru Polijas pilsētā Toruņā, kas šogad norisināsies no 3. Līdz 4. Jūlijam. Šī iniciatīva ir lielisks veids, kā apliecināt, ka sports, ja vien ir sabiedrības atbalsts, vēlme un uzņēmība darboties, var kļūt pieejams ikvienam cilvēkam. Un raidījuma turpinājumā praktiski padomi tiem, kuriem mājās ir kaut viens telpauks. Frāze dzīvot zaļi mūsdienu sabiedrībā ir kļuvusi ļoti populāra, bet tikai retais patiesi izprot šo vārdu nozīmi. Zaļa dzīvošana ir ne tikai bioloģiska pārtika vai ekokosmētika, tā ir arī ekoloģiska saimniekošana, ekoloģiska domāšana un dzīvošana saskaņā ar sevi un dabu. Sia Green Pick Latvija turpina pārsteigt tik vienu istabas augu mīļotāju ar jauniem, parocīgiem un 100% dabīgiem risinājumiem. Labdien, dārgie puķmīļi! Ir pienācis jauns gads, un mēs esam ieradušies atkal jauniem produktiem. Kā vienmēr, mūsu misija ir atvieglot dzīvi pilsētā dzīvojošiem puķmīļiem, kā arī cilvēkiem, kas vairāk rūpējās par savu dabīgo vidi un grib lietot dabīgus produktus. Viens no mūsu jaunākajiem produktiem ir absolūti, kā teikt, mājasaimniešu sapnis. Tas ir puķpodiņš, kas jau ir gatavs lietošanai, pamatni un iekšā ar augsni. Mūsu jaunais produkts ir ērti lietojams, vienkārši mēs viņu arī nosaucām ņemums tādi. Tas ir gatavs maisījums, kas ir ievietots iekšā skaistā podiņā un kuram apakšā jau ir gatava pamatne. Viņu var lietot arī kā pamatpodu, bet arī, ja nepatīk, var ievietot dekoratīvā podā. Produkta ņem un stādi lietošana ir ļoti ērta un vienkārša. Atver, uzber, aplej, iestādi un priecājies! Kā arī mūsu produkts, ko mēs jau esam palaiduši tirgū pagājušajā gadā, tas ir vermi vitamīns. Tas ir organiskais mēslojums, kas ir domāts vienam puķipodam. Ērti lietojams, ļoti labi rezultāti. Mūsu pamatprodukts, ko mēs ražojam, ir vermi komposts, kas ir organiskais mēslojums, kas ir 100% dabīgs, ērti lietojams, ir bez kaut kādas smakas, bet ar ļoti labiem rezultātiem. Uz tā bāzes tālāk mēs arī jaucam paši gatavs augstnes maisījumus puķiem, stādiem, orhidejām. Mūsu mērķis ir palīdzēt cilvēkiem dzīvot zaļi. Nebaidieties eksperimentēt. Ņemiet un lietojiet. Šodien tas arī viss. Tādēļ saku jums atā, bet mēs jau tiekamies rīt.